Mēs ļoti augstu vērtējam cilvēku veselību un labklājību. Esam pārliecināti, ka katra klīnika, kas sniedz kvalitatīvus medicīniskos pakalpojumus, ir pelnījusi maksimālu atpazīstamību un pieejamību pacientiem. Mūsu komanda lepojas, ka varam sniegt savu ieguldījumu veselības aprūpes pieejamības uzlabošanā un palīdzēt cilvēkiem atrast nepieciešamos pakalpojumus vajadzības gadījumā. Veiksmīgām medicīnas klīnikām ir būtiska loma sabiedrībā, un mūsu līdzdalība to popularizēšanā palīdz tām efektīvāk pildīt savu misiju un uzlabot cilvēku veselību. Ieguldot visus spēkus veselības aprūpes sniegšanā augstākajā līmenī, iespējams, ka jums nav pietiekami daudz laika un resursu efektīvai savas klīnikas reklamēšanai. Redzot neskaitāmas reklāmas sociālajos medijos, var rasties uztraukums, ka jūsu prakse nav pietiekami pamanāma jūsu konkurentu vidū, kā arī var sākt uztraukt dārgu mārketinga kļūdu pieļaušanas iespējamība. Mēs specializējamies medicīnas mārketingā un esam gatavi sniegt risinājumus, lai palīdzētu jums pārvarēt šīs problēmas. Mārketings medicīnas klīnikām ietver plašu pakalpojumu klāstu, sākot no stratēģijas izstrādes līdz reklāmas kampaņu uzsākšanai, sociālo mediju kontu pārvaldīšanai, tīmekļa vietņu izveidē un optimizēšanai, pārdošanas piltuvju iestatīšanai un rezultātu analīzei. Esam gatavi parūpēties par visu jūsu klīnikas mārketingu, lai jūs varētu koncentrēties uz kvalitatīvu medicīnisko pakalpojumu sniegšanu saviem pacientiem. Sazinieties ar mums jau šodien, lai uzzinātu vairāk par to, kā mēs varam palīdzēt jūsu praksei attīstīties.